Labrīt. Nu, sāksim mēs ar to svinīgo pasākumu, kas šodien gaidāms. Sakiet, lūdzu, kādas tad ir sajūtas gan pašiem jauniešiem, gan instruktoriem un virsniekiem pirms šīs vērsta ceremonijas? Un vai ir tāds, nu, tāds īstens svētku noskaņojums šodien? Svētku noskaņojums noteikti ir. Ir aizvadītas vairāk nekā 5 nedēļas intensīvā apmācībā, kura laika posmā jaunie valsts aizsardzības dienesta karavīri ir iepazinušies ar militāro dienestu, pielāgojušies ikdienas režīmam un ļoti intensīvā posmā ir apgūšie pamat militārās iemaņas, kas ir paredzētas pirmajā posmā. Es un mūsu vienība, mehanizētā brigāde, ir ļoti gandarīti par jauno karavīru pārliecinošu sniegumu šajās aizvadītajās nedēļās un šajā svinīgajā zvērestā ir ļoti emocionāls un arī zin, ļoti svarīgs mirklis ne tikai mūsu vienībai, karavīru ģimenēm un, es domāju, mūsu sabiedrībai. Šis ir jau otrais vada iesākums tieši mehanizētā kainieku brigādē. Kādi ir tie secinājumi, varbūt pēc iepriekšējā iesākuma, kādas izmaiņas esat veikuši un kādas atsauksmes arī no pašiem jauniešiem? Šis iesaukums ir katrs, varbūt, iesaukums un katra apmācība programma ir ar savām niansēm savādāka. Jāpiemin noteikti, ka karavīru skaits, valsts aizsardzības dienas skaits ir gandrīz divkārši lielāks, kas prasīja mums daudz lielāku sagatavošanās, gan resursu piesaisti, arī ielikt pūlis, lai tā apmācība noritētu raiti un vienlīdzīgi visiem karavīriem. 435 personības, arī dzen liela atbildība mūsu visiem vienības brigādes komandieriem, lai šo apmācību sekmīgi pielāgotu katram no karavīriem. Apmācības jomā esam varbūt caurskatījuši un pilveidojuši, lai tā būtu mērķtiecīga, efektīvāka, tendēta uz karavīra varbūt spējām un arī balstoties uz iepriekšējo pieredzi, varbūt arī dzen, pielāgojot gan fizisko sagatavotību, gan arī dzen, morālo noturību, jo karavīra profesijā, karavīra pienākumos ir trīs varbūt tādas galvenās sastāvdaļas, tas ir militārās zināšanas un prasmes, otra noteikti ir fiziskā sagatavotība un trešā ir morālā noturība. Varbūt ir kāds piemērs, ko jūs varat minēt, kas ir pamainīts, kas ir pielāgots atšķirībā no pirmā iesaukuma un otrā? Mēs esam pielāgojuši fizisko sagatavotību, iesākot to no vienkāršām fiziskās slodzes, pakāpinot un papildinot to no nedēļas uz nedēļu. Un jāsaka, tas arī nesis rezultātu, jo jāņem vairāka fiziskā sagatavotība, tad valsts aizsardzības dienesta karavīriem ir viduvēja, tā ir dažāda, bet kopsumā tas ir liels uzsvars, uz ko jāliek varbūt pirmajos mēnešos. Bet es esmu pārliecināts, ka tā nebūs problēma. Varbūt mēs to spilgtāk redzam, jo ir vairāk valsts aizsardzības dienesta karavīru mūsu vienībā. Jā, un starp citu, šajā iesākumā arī 9 jaunas dāmas ir iesaistījušās. Kā ir viņām, ja jūs runājat par šo fizisko sagatavotību arī dzen, vai tur ir redzams, vai viņām ir grūtāk vai labi tiek līdz, varbūt, ka pat ir priekšā dažam labam kungam. Kā dāmas iejūtās? Karavīru rindās ir 9 dāmas, tad valsts aizsardzības dienesta karavīru sastāvā un pilda pienākumus līdzvērtīgi un es šajās 5 nedēļās nav manītas nekādas sarežģījuma vai problēmas pildīt tos pienākumus, kas arī ir visiem brigādes karavīriem. Armijā viss ir vienādi. Par citu lietu runājot, sākušās izaptarošās valsts aizsardzības mācības nāmējas, kāda iesaista šajās mācībās būs tieši mehanizēto kainieku brigāde un uz kādiem uzdevumiem liksiet uzsvaru? Mehanizētās brigādes dalība mācībās būs organizēta divās daļās. Viena un svarīga mācība sastāvdaļa mums norisināsies Latgalē. Piedalīsimies militārajā vingrinājumā, lai paaugstāt mūsu spējas, aizsargāt valstis, līdzās mums arī būs brigādē šobrīd esošā NATO kaujas grupa. Būsim redzami un pildīsim vingrinājumu gandrīz visās Latgales pilsētās. Tās ir Jēkabpils, Daugavpils, Krāslava, Rēzekne, Ludza, Preiļi, Viļāni. Šādā veidā mēs vēlamies panākt ciešāku sadarbību gan ar vietējām organizācijām, gan ar pašvaldībām, kas nav mazsvarīgi arī ar vietējiem iedzīvotājiem. Mācības šajā
visā norisē periodā. Mēs arī būsim skolās, uzrunāsim audzēkņus par valsts aizsardzību. Tāpat arī plānots četrām no Latgales skolām arī dāvināt mācību un daļliteratūras grāmatas, kas tika saziedotas par NATO karavīru naudu. Valsts aizsardzības dienas jaunieši arī piedalās mācībās? Nav plānots, ka valsts aizsardzības dienas karavīri piedalās, jo viņiem ir sava programma. Viņi ir pabeiguši pirmo apmācības posmu un turpinās ar pamatu militāro iemaņu apgūšanu Ādažu bāzē. Jūs arī minējāt šo viesošanos skolās. Vai vēl kaut kur citur arī būs iespēja jūs satikt cilvēkiem parastajiem, satikt karavīrus ar viņiem aprunāties, apskatīties varbūt militāro tehniku? Vai šādas opcijas arī būs? Jā, militārās tehnikas izstādē un arī iepazīšanā ar militāro bruņojumu un tehniku, kas ir mūsu rīcībā, tiks organizēta gandrīz manis jau pieminētajās pilsētās. Tas ir saskaņots jau ar pašvaldību jau laiku iepriekš, un pašvaldības mājaslapā jau ir publicēts notiekošie pasākumi gan Daugavpilī, Rēzeknē, Ludzā, Krāslavā, Jēkabpilī, un mēs esam katrā gadījumā esam jau sakoordinējuši šos pasākumus jau laiku iepriekš, un esam cītīgi gatavojušies šai pirmajai daļai. Ko es pieminot par mācībām, otrā sastāvdaļa mācību norisināsies šeit Ādažu poligonā, un apkaimē, kuras laikā trenēsim konvencionālos uzdevumus aizsargāt un pildīt aizsardzības un uzbrukuma operācijas. Kopumā mācībās no mehanizētās brigādes piedalīsies 3500 karavīri un vairāki simti tehnikas vienības. Tātad Ādažos netik daudz redzami, jo poligonā, bet dzirdami būsiet. Noteikti. Par grāmatu jūs vēl pieminējāt to dāvinājumu skolām. Vai varat nedaudz plašāk pastāstīt, lūdzu, par to, kas ir šī grāmata un kas ir vēl šajā dāvinājumā? Šī, varbūt, mūsu prakse un iniciatīva ir karavīru iniciatīva, nav pirmo reizi. Un attiecībā uz mūsu vizīti un mācībām Latgalē, NATO karavīri ziedojuši grāmatas, par kuru naudu mēs iegādājāmies daļliteratūru un mācību grāmatas. Tā skaitā arī papildus arī erudīcijas orientētas spēles, kas ir principā atbalsta mācību programmu, kas ir mūsu pamatskolās.